FN Service ir viens no vadošajiem ugunsdrošības un darba aizsardzības pakalpojumu sniedzējiem Baltijā. Šo pakalpojumu sniegšanā mums ir pieredze kopš 2002. Gada. Mūsu misija ir veicināt ugunsdrošību uzņēmumos, mājās un sabiedrībā, padarīt vidi, kurā mēs dzīvojam un strādājam drošāku. FN Service – tā ir kvalitāte un drošība. Mainoties apmācību instruktāžu tendencēm pasaulē, esam izstrādājuši innovatīvu produktu, ko uzņēmumi var izmantot ugunsdrošībā un darba aizsardzībā instruktāžu nodrošināšanai uzņēmumā. E-apmācību online sistēma. Ikdienā, strādājot ar klientiem, esam identificējuši vairākas problēmas, kas rodas saistībā ar instruktāžu veikšanu klātienē. Ir grūti vienkopus sapulcēt darbiniekus. Darbinieki nezina, kā rīkoties nelaimes gadījumā. Kāpēc izvēlēties e-apmācību online sistēmu? Instruktāžas 24 stundas diennaktī. Individuāla pieeja katram klientam. Atbalsts sistēmas lietotājiem. FN Service speciālistu parakstīts elektronisks žurnāls. FN Service – kvalitāte un drošība.